Visums ir pilns ar noslēpumu. Visums ir bezgalīgs. Paklausieties, kā būš vējš, kā šals okeāns. Tā ir viņa elpa. Visums viņa plautas melodija. Zvaigznes ir pērles, kas ir izkaisītas uz viņa bezgalīgā ķermeņa. Zibens ir viņa ierocis. Radība ir viņa saprāts, bet visas dzīvās būtnes ir viņa mūžīgie kalpi. Dižanā kosmiskā deja nav tikai simbols. Tā notiek mūsos katrā brīdī atomu līmenī. Pasaules radīšana, tās uzturēšana un iznīcināšana, dvēseles segums un atklāsme. Tie ir pieci kosmiskās dejas akti. Viss, kas tika radīts, tiks iznīcināts. Un viss, kas ticis iznīcināts, tiks atkal radīts. Jo cilvēks ir tālāk no radītāja, jo neatmināmāks kļūst visuma noslēpums. Šajā daļu studijas ārā Vesta koncertā mēs mēģināsim noskaidrot, kas tad ir visuma un tā radītāja lielais noslēpums. Šoreiz tas notiks noskaņās, kas nāk no pašas Indijas. Mums palīdzēs daļu studijas ārā Vesta dejotāja, vadītāja Zita Valka un mūsu universitātes studenta Nidhy no Indijas. Thank you.
teikt, ne vienmēr svarīgi būt profesionālu dejotāju, vai vienkārši dejot savam un citu priekam. Un šo dejas priekas stariņu no Indijas uz Liepāju mums atcert Nidhy. Studenta, kas mīl deju, Nidhy dzīvo Indijas Pandžābijas štatā Amritsaras pilsētā. Un viņa nodējo sava reģiona stila deju, kas stāsta par turības meiteņu skaistumu. Kad meitene uzvelk Pandžābī tēvu, tad tā vieta, kur ierodas meitene, arī kļūst skaista. Un, protams, tas patīk arī puišiem. Come on.
laikos, tajā tālajā zelta laikmetā, kad dievi staigājuši pa zemes virsu, ir katrs cilvēka vārds skanējis kā dzeļa, un ir katrs solis bijis dzeļa. Vai varat iedomāties, vismirdzējas un laistījas zeltā un visās varavīksnes krāsās. Bet, kad nāca dušajā laiki, zelta gaisma, zelta gaisma daudz cilvēku sirdīs pazuda. Kā atgādinājums, palika tikai zeltā un dārgakmeņos izšūti tērti, ko sievietes Indijā nesa vēl šodien. Kam rocība mazāka, tērpā iedarina mazas spogulīšas, kas mirds gandrīz tāpat kā dārgakmeņi. Nākamās dejas teksts vēsta. Viss prieks un bēdas šajā pasaulē ir tikai apmāns. Arī nauda ir tikai apmāns. Visas pasaules mantība ir tikai apmāns. Patiesība ir tikai tā, kas sirds kaktiņā beidzot ir atradies mīlestības dārgakmens. Un es esmu atnesusi to dziedot un dejojot. Deja Prebrātandem pājo Elipas Kānes koreogrāfijas interpretācija Dejo Liepājas bērnu un jaunatnes centra studija Arabeska. Par to, kā par brīnumu.
ceturtie pat dzirdējuši neatver to, bet piektie to vienkārši izdejo. Deja redola, ja mana sirds un dvēsela priecājas, Zitas Valkas un cārējos kārtas koreogrāfija, deju studijas ārā veska pieaugušo grupa. Thank you.
Zita Valka, Kashiap, dejos deju Hau Havai, kas stāsta par sapņu meiteni, kuru visi mīl. Meitene dejā stāsta, es esmu šeit, lai nozirtu tavu sirdi, un mans vārds ir Hau Havai. Thank you.
Kas ir visuma lielais noslēpums? Kurš atrisinās šo mīklu? Skatītāji? Kādi jūs radāt atbildes no šī koncerta? Kas tad, ko tad slēpja visums sevi? Skatītāji? Kalu? Pilnīgi pārējais. Mīlestība ir visuma noslēpums. Dvēsele pārmiesojoties no ķermeņa ķermenī ir pieredzējusi dažādas tautas, nācijas un laikus. Un ar dejas palīdzību un citas kustību kultūras izpašanu tā tiek pamodināta. Dvēsele stīga sāk vibrēt un mēs sākam sevi atcerēties. Ne tikai kā latvieti, slāvu, indieti, arābu vai čigānu, bet kā daļu no lielās virsdvēseles un varenā visuma. Un tā ir dēļ studijas arabeska rozīmīta. Arabeskas dejotāji dejo dažādas pasaules tautu dejas. Šodien tā bija Indija, jo mūsu viestuvēja no Indijas, Nidhy Kashiap, jau jūnijā dodas uz Paldies visiem, kas atnāca un mūsu atbalstīšanī. Teiksim tā, neierastā koncertā jau tāds normāls latviets, kurš no pieredzes pie tādiem krāšņiem, tērpiem un spīguļiem. Bet ir daudz, kas tad nesā. Un tad tā, vai kā vai mums izdarās kaut sāraudināt vai sasmīdināt koncertu laikā? Jā, Iveti saka jā. Kurš vēl? Kurš raudāja paceļam rokas? Neviens neraudāja. Hā, viens raudāja, tas ir labi. Kurš smējās? Vismaz priecājās, vismaz iekšē. O, tad iznāk, kad mēs savu funkciju esam izpildījuši. Un gudrajās grāmatās to sauc par natiešu astrālu. Tās ir paši sanākie raksti, kur ir ietverts zināšanās par mākstu, par drāmu, tad izskaitā arī dēļu. Kad ir dejotāji, pie kura arī cita mākslinieka svarīgākais uzdevums ir nodot emociju, to sauc par rasu. Dod atmosfēru, lai mēs sapūkstam vienā veselā. Kā tas ir kosmosā? Vai ne? Un vārdu mēs dodam. Vārds Nidhy Kashiap. Okay, paldies. So, pirmā kārtā. Paldies kā nakcā. So, paldies Nidhiņam ar visu. Jūs esat lieliskas. Man iepriekš tas, no, teikt ar jūsu. Hope you get it because I'm really I'm sorry. So, you can speak in English. Okay, but I will try my best. So, I just want to say you all are great. Thank you so much for organizing it for me because I know that it was all for me. Yeah, viņa pateica dejotājiem un ka jūs esat visliels. So thank you so much. I will never forget you, the memories you gave me are awesome. I'm really glad that I met you all. You all are really beautiful and amazing women. Jūs esat visus satiecošas, viņai ļoti labas atmiņas ar jums, viņai nekad tās neaizmirsīs. Un... And all the best for your future. Thank you so much, paldies. Lūdzu, paldies. Tiksimies tad jau nākošajos koncertos, varbūt jau citās noskaņās, bet ar arabeskas dejotājiem un Zita Valka vadītājiem. Paldies! Es arī gribu pateikt lielu paldies Zitai Valkai un Zitas brīnišķīgiem dejotājiem ar šo milzīgo dejas brīnišķi. Paldies! Ir vienkārši burvīgs koncerts un vienā mirklī, es biju tajā Indijā,
Yeah, yeah, yeah. Yes.